draugi! Sveiciens visiem pēc tik tiešām sportiski aizvadītas nedēļas, kad daudzi no mums turēja īšas, cerēja, atbalstīja un juta līdzi, un esmu pārliecināts, ka tieši to darīja arī daudzi mūsu skatītāji. Labrīt! Jā, olimpiskās spēles nu dien bija pārņēmušas mūsu ikdienu. Tika sasniegti un pārspēti neskaitāmi rekordi, un te nu man gribas to salīdzināt arī ar mūsu spēlētāju sasniegumiem. Viss jūlijs un nu jau arī augusta sākums Super Bingo ir aizvadīts autozīmē. Un arī pie lielā laimes rāta ir sasniegts zināms rekords, jo pie tā 4 nedēļas pēc kārtas ir laimētas automašīnas. Tieši tā, un mūsu spēlētāji ir laimējuši. Gan Volkswagen Taigo, gan Škoda Kami, gan Ford Puma un aizvadītajā nedēļā uz lielā laimes rāta Juris Lapčenko no Tukuma novada laimēja Ford Focus. Bet automašīnu Audi A4 papildu spēlē Super Bingo 4 limuzīna laimēja Inese Petrošina no Saulkrastiem. Un tās, starp citu, bija šīs papildu spēles otrā automašīna, tātad vēl divas ir palikušas. Jā, nu tik tiešām ar interesi skatīsimies, vai šos rekordus turpinās uzstādīt mūsu spēlētāji arī šajā raidījumā. To jau tagad es gaidu ar lielu nepacietību. Gluži tāpat, lai mēs visi kopā arī šajā raidījumā piedzīvotu aizraujošus Super Bingo momentus, gan šeit studijā, gan arī ārpus tās. Bet, kā jau jūs zinat, pie mums Super Bingo studijā laimestas laimē pilnīgi visi dalībnieki. Un no Super Bingo tieši tāpat kā no visām citām loterijām, ko mūsu spēles priekam piedāvā Latvijas Loto, labums tiek ikvienam no mums. Tā tas arī ir, jo par loterijām iztērētā nauda draugi atgriežas sabiedrībā. Gan kā laimesti, gan arī kā iemaksas pašvaldību un valsts budžetos. Tādējādi mēs visi kopā varam palīdzēt īstenot sabiedrības vajadzības un labos mērķus. Bet šobrīd gan turpināsim ar kādu ļoti svarīgu un noderīgu informāciju visiem skaitļu loterijas Super Bingo dalībniekiem. Super Bingo uzkrājums šonedēļ ir 236 tūkstoši eiro un to izspēlēsim līdz 41. Un atceramies par nemainīgo noteikumu, kā jūs varat tikt arī pie sapņu mājas. Proti, ja šodien tiks laimēts Super Bingo un veiksminieka kvītī būs atzīme arī par dalību, gan papildu spēlē Jokers, gan Jokers 7, tad kopā ar lielo Super Bingo uzkrājumu veiksminieks saņems arī sapņu māju, ko uz viņam piedaroša zemes uzbūvēs kompānija Somu māju. Bet vēl šodien raidījumā Super Bingo mūs sagaida arī 100-gades loterijas papildu spēles izloze. Taču sāksim gan, kā jau ierasts ar Lototrona izlozi, noskaidrojot pirmās 10 bumbiņas. Veiksmi jums! Vēlreiz novēlu veiksmi visiem šīs nedēļas skaitļu loterijas Super Bingo dalībniekiem. Izloze ir sākusies. 8. Pirmais skaitlis ir 8. Visi izlozētie skaitļi digitālajā kvītī tumšu lielā krāsā atzīmēti, tā kā viegli sekot līdzi. 35. To arī aicinām jūs darīt. Tie, kuri šobrīd sēž mājās pie saviem TV ekrāniem. 15. Un seko līdzi izlozēju un ar nepacietību cer, ka katra nākamā bumbiņa būs ar tieši 60. To skaitli, kas ir nepieciešams jūsu kvītī, ko esat atzīmējuši vai arī pēc nejaušības principa ātri spēlē saņēmuši, lai piedalītos šajā izlozē. 4. Skaitlis 4 tiek izlozēts. Izlozēts pagaidām mums ļoti labi iet. Nu tā jau. 25. Parasti pie mums noteikti Super Bingo studijā vienmēr mums iet labi, bet izlozē, nu, kādam iet labāk, kādam vēl labāk. 66. Šobrīd pieciem dalībniekiem iet ļoti labi pēc septiņiem izlozētajiem skaitļiem. Visi septiņi skaitļi ir precīzi atminēti. 10. Skaitlis 10 tiek izlozēts un vēl bija divas bumbiņas šajā kārtā, un tad jau dosimies uz atlases spēlēm, uz auditorijas spēlēm. Kā jau zinat, šodien 13. arī 4 dalībnieki šeit klātienē piedalīsies 100-gades loterijas papildu spēles izlozēs savā starpā sadalot 15 000 eiro. 53. Bet tikmēr pirmā kārta Lototronā ir noslēgusies, 10 bumbiņas ir izlozētas, 7 dalībniekiem ir atminēti 8 skaitļi. Tas, ka katrā raidījumā katrs no mūsu 24 auditorijas spēļu dalībniekiem tiks pie lielāka vai vēl lielāka laimesta, tas ir skaidrs. Pie kādiem laimestiem viņi tiks, tas gan būs atkarīgs no izlozēm un no spēlētāju veiksmes. Bet šobrīd, kā jau vienmēr, pirms mēs uzsākam atlasi uz pirmo auditorijas spēli, katras komandas bankā ir ieskaitīti 200 eiro, un raidījuma turpinājumā skatīsimies, kā komandas savas bankas papildinās. Bet nu gan sāksim izlozi Neona spēles atlasē un noskaidrosim, kuri četri katras komandas dalībnieki tai pievienosies. Un tātad
teikšus. Pie mums dodās dalībnieki ar kārtas numuru 1. Un kā uz pirmo atlases spēli sagaidām lielā komandas spēlētāja Jāni Riekstiņu no Ķeguma. Jānis ir pensionārs, kura hobijs reiz ir bijis fotografēšana un bilžu izgatavošana, taču tagad pie saviem hobijiem viņš pieskaita super bingo. Un Jānis labprāt laimētu automašīnu Volkswagen. Skatīsimies, vai viņam tas izdosies. Jāni, ja šos divus hobijus var salīdzināt fotografēšana pirms kāda laika un super bingo tagad. Nu, laiku vairāk kurš no hobijiem aizņem? Fotografēšana. Šodien mēs arī jūs pafotografēsim super bingo studijā. Mums ir brīnišķīga fotogrāfija arī. Jā. Un tagad jums ir jāveic pirmā izvēle. No četriem žetoniem jāizvēlas viens. Skatīsimies, vai turpināsiet jau kā auditorijas spēles dalībnieks vai būs naudas laimests. Un šajā rītā jūsu naudas laimests ir 400 eiro. Komandas bankā jūs ar šo savu laimestu ieskaitāt 200. Varat doties uz savu vietu un tikmēr mēs sagaidām jau dzeltenās komandas dalībnieci. Un tā ir Sandra Paegle no Rīgas. Sandra ir jurists. Viņai patīk ceļot, kā arī pavadīt laiku ģimenes lokā. Super bingo studijā ir jau 4. reizi. O, nu lieliski. Tad jau jūs varētu teikt jūtaties kā mājās. Noteikti. Labi, jūs jau zināt, ka arī šeit nosacīta ceļš uz finālu sākas, bet tagad ir jāveic izvēle. Vai jūs dosieties uz neonu spēli vai būs naudas laimests? Un ir naudas laimests šajā rītā. Tie ir 300 eiro un zeltenās komandas bankā līdz ar to ir ieskaitīti 100 eiro. Turpinām ar nākamās komandas dalībnieci. Un sagaidām sarkanās komandas dalībnieci Ainu Poikāni no Mērdzenes. Aina darbojas nekustamā īpašuma apsaimniekošanā. Viņai patīk vasara, atpūta ar bērniem un mazbērniem, bet super bingo spēlē katru nedēļu jau 7 gadus. Lieliski. Nu, pie mums jau arī jebkādā gada laikā šeit tāds pozitīvs saulains noskaņojums ir, tāds vasarīgs noskaņojums. Kādu spēli esam spēlējuši jau studiju? Esam tikai bonusiņu saņemt. Tikai bonusiņu. Šodien tad beidzot ir tā tikai diena, kad jūs uzspēlēsiet neonu spēli, noskaidrojam, kura spēlētāja jūs būsiet, pirmā vai otrā. Un jūs kļūstat par neonu spēles otro dalībnieci. Apsveic, varat doties gatavoties spēlē. Un, protams, šobrīd sagaidīsim zaļās komandas dalībnieci, kura kļūs par neonu spēles pirmo dalībnieci. Un tā būs Madara Plūme no Salaspils. Madara ir topošais pirmsskolas pedagogs. Viņai patīk pavadīt laiku ar ģimeni laukos, vīra dzimtajās mājās Alūksnē. Iegūto laimestu labprāt tērētu, dodoties ceļojumā. Laimests noteikti būs. Minēji par iegūto laimestu dosies kādā ceļojumā, jā? Nu, varētu. Varētu. Tagad pie laimesta būs jātiek pašai, jo tu kļūsti par neonu spēles pirmo dalībnieci. Lūdzu, ņem šo žetoniņu un vari doties gatavoties spēlē. Novēlam veiksmi abām dalībniecēm un skatīsimies, pie kādiem laimestiem viņas tiks. Esam gatavi uzsākt krāsaināko no mūsu auditorijas spēlēm, un tā ir neona spēle. Nu, sēdienas rītā, pulksten 10.00, redzēs visa Latvija, kā tad jums būs veicies neona spēlē. Vai spēles noteikumi jums ir zināmi? Jā. Madara, jums ir pirmais kārtas numurs šajā spēlē. Ir laiks izvēlēties savu laimīgo krāsu. Un tā ir zaļā. Redz, cik interesanti, Madara, zaļā komanda, zaļā krāsa, laimīgā neona spēlē. Aina, jūsu kārta. Izvēlamies laimīgo krāsu. Dzeltenā. Aina, vasaras krāsa varētu būt dzeltenā krāsa. Jūs minējāt, tā vasara patīk. Dzeltenā krāsa nāk līdz. Un skatīsimies, kādu laimestu tā nesīs. Madara, jums ir atkal jau pirmā roka. Viens no 5 zaļās krāsas aizklātajiem lauciņiem. Laimests no 400 līdz 2000 eiro. Ņemsim tuvāko. To tuvāko. 500 eiro. Spēle ir uzsāta ar lūk šādu laimestu. Aina, kādu naudas summu liksiet pretī? Tātad dzeltenā krāsa. Jums to tālāko un jūs spēli uzsākat ar 400 eiro. Bet spēle vēl nav beigusies, jo tālāk jums, kā jau minēju, būs iespēja savu laimestu uzlabot. Un šeit gan vairs neskatāmies uz laimīgo krāsu. Izvēlamies to, kas jums katrai pašai šķietā veiksmīgākā. Madara, 500 eiro. Vai pārvēršas? Pārvēršas! Reize 2 laimests tiek uzlabots un Madaras laimests šajā rītā ir 1000 eiro. Aina, 400 eiro. Vai pārvērtīsies jums? Sarkanā krāsa, reize 1 un šajā rītā jūsu laimests paliek nemainīgs. Tas nozīmē, ka varu jūs sveikt ar iegūto otro vietu laimētiem 400 eiro un paziņot savai komandai, ka komandas bankā tiek pieskaitīti 300 eiro. Aina, paldies jums par spēli!
Madara, 1000 eiro. Šis ir tāds brīdis, kad varētu mazliet padomāt, vai ne? Lēmums ir jūs paturēt iegūto naudas lēmumu vai no tā atteikties un kļūt par mūsu šī rīta pirmo zināmo finālisti. Iešu uz finālu. Brīnišķīgi, Madara, mēs turēsim par jums īkšķis jau mazliet tuvāk raidījuma beigām, bet droši var doties atpakaļ pie savas komandas un paziņot, ka zaļās komandas bankā tiek pieskaitīti 400 eiro. Bet nu šobrīd gan mums ir laiks turpināt ar Lototrona izlozi, sagaidot jau nākamās 10 izlozes bumbiņas. Turpinām izlozi ar nākamajām 10 bumbiņām Lototronā. 11. Skaitlis 11. 11. bumbiņa, skaitlis 11. 33. Nākamais skaitlis 33 un 9. skaitlis ir atminēts, bet tikmēr loterei laimestu ziņās var paziņot to, ka aizvadītajā nedēļā kādai 23. Spēlētājai veiksmīgs izrādījās 5. augusta vakars, kurā laikā viņa nolēma uzspēlēt kādu 18. momentu loteriju. Sākumā bija nolēmusi iegādāties 100 gadus momentu loteriju, bet pēc tam izdomāja, nē, labāk paņems 5 mazākas. 70. Un lēmums par labu izkrita tik tak 3. Tātad vērot vaļā pirmās 4 nebija 27. Veiksmīgas, bet 5. atnesa lielāko laimestu 10 000 eiro. Tāds lūk labs notikums aizvadītajā nedēļā. 26. Bet jūs jau zināt, ka nelaimējušās momentu loterijas var komplektēt kopā ar nelaimējušu superbingo kvīti. 6. Un sūtīt uz Rīgu, Meistaru ielu 19, Latvijas Loto. 64. Sakomplektējot vienā no 14 nepieciešamajiem komplektu veidiem, lai izlozes kārtā 9. Jums būtu iespēja nokļūt šeit Superbingo studijā. Tikmēr otrā kārta izlozē ir noslēgusies. Šobrīd mums ir viens līderis un 13 atminēti skaitļi. Pēc pirmās auditorijas spēles mums ir izdevies noskaidrot šī rīta pirmo zināmo finālistu. Un skatīsimies, vai arī pēc otrās auditorijas spēles, kas ir medus spēle, mums būs zināms vēl kāds šī rīta finālists. Bet pirms tam ir jānoskaidro, kuri 4 dalībnieki tad pievienosies medus spēles atlasei. Armand? Nu tad ķeramies klāt izlozei un uzmanību, gatavību uz atlasi no savām sēdvietām. Ceļas augšā un dodas katras komandas dalībnieki, kuriem šajā rītā ir izlozēti kārtas numuri 6. Un kā pirmā savu izvēli medus spēles atlasē veiks lielā komandas dalībniece Laura Bārda no Rīgas. Lauras iemīļotā pāraide ir Superbingo, kuru skatās katru nedēļu un spēlē Superbingo arī ļoti regulāri. Viņas mērķis šodien par iegūto naudu ir izremontēt dzīvokli un vēl arī paceļot. Ļoti labs mērķis. Savas vēlmes ir jāsaka skaļi un konkrēti, un man šķiet, ka tad arī tās piepildīsies. Nu, šajā rītā jums ir iespēja tiešām mēģināt minēt un atrast vienu no tiem diviem veiksmīgākajiem lauciņiem, bet nu skatīsimies, kā jums izdosies šajā rītā. Laura, jums ir izdevies, jūs kļūsat par medus spēles otro dalībnieci. Droši varat doties gatavoties spēlei, bet mēs turpinām atlasi. Sagaidām dzeltenās komandas spēlētāju Veltu Peniķi no Rīgas. Viņas lielais sapnis ir, lai visā pasaulē būtu miers. Savukārt hobijs ir atpūta, darbojoties dārzā. Un viņa arī, protams, regulāri gan skatās, gan spēlē Superbingo. Pirms tās atpūtas drusciņi arī jāpastrādā. Jā. Jums ir jāveic vēl sava izvēle. Noskaidrosim, kāds būs jūsu lēmests šajā rītā. Vai arī iespēja turpināt spēli? Jā, varat. Un šajā rītā mēs jūs apsveicam ar 300 eiro lielu laimestu. Varat doties atpakaļ pie savas komandas un komandas bankā Velta šajā rītā pieskaita 100 eiro. Dargie draugi, sagaidām sarkanās komandas spēlētāju Ivaru Kupanu no Jelgavas novada, kuram ļoti patīk grāmatas un mūzikas, kā arī sporta pārēžu skatīšanās, īpaši futbols. Un starp citu apsveicam. Ivars studijā ir pirmo reizi. Jā. Ar aplausiem, Ivar, sveicam jūs Superbingo studijā. Jums iespējas, nu, tā sacīt, 50 uz 50. Ivar, lasam. Kāds ir jūsu laimests? 400 eiro šajā rītā un ar šo laimestu sarkanās komandas bankā tiek pieskaitīti 200 eiro. Bet nu gan laiks sagaidīt medus spēles pirmo spēlētāju. Un par to kļūst zaļās komandas spēlētājs Pēteris Logiņs no Ceisiņ, kuram ļoti patīk apceļot skaistākās Latvijas vietas, kā arī uzspēlēt kādu galda spēli. Un par iegūto laimestu ļoti gribētu ar sievu aizbraukt kādā ceļojumā.
Brīnišķīgi, Pēter, vai gala mērķis jau noskatīts? Īsti nē, bet nu būs. Skatīsies atkarībā no tā laimes. Protams, protams. Nu, atklājiet savu lauciņu, ka jūs tiešām kļūstat par medus spēles pirmo dalībnieku un tiekamies jau pēc pavisam neilga brīža pie spēles iekārtas un turēsim īkšķus par abiem tās dalībniekiem. Ļoti gribētos novēlēt abiem spēlētājiem, lai medus spēle viņiem kļūstu vērtīga auditorijas spēle, un noteikti tāda tā arī būs. Aiz 40. Šobrīd neatklātajām eiro medus šūniņām ir laimesti no 150 līdz pat 4000 eiro. Katram dalībniekam 3 gājieni, un tātad tas nozīmē, ka pēc katra gājiena jūsu laimests būs tikai un vienīgi lielāks. Pēter, kad vien esat gatavs, uzsāksim spēli, un varat atklāt mums savu izvēlēto pirmo medus šūniņu. Un spēli uzsākam ar 600 eiro lielu laimes. Tā jau minēja, no 150 līdz 4000, tā kā var atvērt nu, mazāk vērtīgu, var atvērt daudz vērtīgāku šūniņu. Ārā. 400 eiro. Sākums ir, turpinājums noteikti būs, jau otrajā gājienā. Jā, katram jums ir 3 gājieni, un Pēter tagad ir laiks izmantot otru iespēju. Un 600 eiro tiek pieskaitīti. 500, attiecīgi šobrīd laimes 1000, 100 eiro. Un mēs jau skaitām līdzi, mums 400, un mums vēl 2 gājieni ir pretiniekiem. Viens gājiens ir izmantojam otro gājienu, Lāra. 450. Vēl nenoķerām, Pēteri, ir 850 pēc 2 gājieniem. Pēter, jā, jūs šobrīd esat līderos un ir atlicis 1 gājiens. Aiziet. Un jūs laimestam tiek pieskaitīti vēl 500, attiecīgi spēli noslēdzat ar 1600 eiro. Tā, nu tagad es nesteidzināšu, tagad noteikti daudz šūnas nav atvērtas vaļā, zem 3 šūnām ir 4000 laimests, zem 1 ir 1000 laimests. Nu, lai iet, un plus 350, bet 1000 pāri ir, un laimests 1200 eiro. Vai ir lielākais līdz šim? Jā. Brīnišķīgi, bet es pačikstēšu, var laimēt vēl vairāk. Zinu. Ja? Turpinām skatīties spēlēt, lai veids. Paldies par pozitīvu enerģiju studijā. Dodēls apakaļ pie komandas un paziņojam, ka komandas bankā ieskaitām 300 eiro. Pēteri, vai 1600 eiro ir pietiekams laimes, lai dotos kādā ceļojumā? Šoreiz pietiks. Šoreiz pietiekams. Tātad jūs atsakaties no vietas finālā. Un došu vietu citam. Paldies jums par spēli un vēlēsim jums veiksmīgu ceļa vēju un arī turpmāk gaidīsim pie mums Super Bingo studijā, bet nu gan steidzat atpakaļ pie savas komandas un paziņot, ka komandas bankā tiek pieskaitīti 400 eiro. Jā, tas, ka pēc šīs auditorijas spēles zaļās komandas bankā vēl ir plus 400, to mēs zinām, bet cik ir katras komandas bankā, par to mums pastāstīs Krista. Jā, ar man tieši tā aplūkosim, kā tad komandām ir veicies līdz šim un kā jau mēs grafikā redzam. Zaļā komanda jums ir veicies vislabāk, jūs komandas bankā uzkrāti 1000 eiro. Tālāk vienādās pozīcijās skatāmies, ka ir lilā un sarkanās komandas dalībnieki. Jums katrā bankā 700 eiro. Dzeltenā komanda laiks saraut jums šobrīd uzkrāti 400 eiro, bet viss vēl pilnīgi noteikti var mainīties jau pēc nākamās auditorijas spēles. Paldies Kristai par informāciju komandu bankās. Tās noteikti tiks uzlabotas arī pēc nākamās atlases spēles un auditorijas spēles. Bet šobrīd ķersimies klāt. Krista, aicināšu arī tevi palīgā izlozē, kuras laikā noskaidrosim 4 dalībniekus, kur pie mums ieradīsies nākamajā nedēļā. Paldies visiem, kuri ir iesūtījuši kaut vai vienu no 14 nepieciešamajiem biļešu komplektiem. Šajā nedēļā mēs esam saņēmuši 11229 biļešu komplektus. Un tātad, dārgie draugi, sākam izlozi un jaunadēļ pie mums viesosies un uz veiksmīgiem Super Bingo momentiem cerēs Gita Talberga no Talsu novada. Sveicieni Gitai, turpinām izlozi un noskaidrojam, kāpēc viens nedēļas pie mums studijā gaidīsim arī Robertu Kuksu no Siguldas novadas. Tā tad veiksim izlozi un paziņojam, ka jaunedēļ pie mums brauks Pārsla Gudļevska no Ogres. Un šajā izlozē mums ir atlicis noskaidrot vēl vienu veiksminieku. Un steidzu paziņot, ka tā ir Daiga Kalniņa no Madonas novada.
Dargie draugi, nepārdzīvojiet, ja šajā izlozes kārtā nedzirdējāt savu vārdu uzvārdu un neredzējāt, ka mēs tieši jūsu komplektiņu esam izlozējuši. Vēl viena izloze sekos raidījuma laikā, kad mēs noskaidrosim vēl četrus dalībniekus. Tāpat arī daudz un dažādi notikumi, daudz superbingo momenti, daudz laimasti mūsu spēlētājiem, bet tas viss raidījuma turpinājumā pēc reklāmas pauzes. Esam atpakaļ Super Bingo studijā un turpināsim ar labajiem darbiem, jo Latvijas Loto piedāvā arī loterijas ar noteiktu sabiedriskā labuma mērķi. Un mēs jau zinām, ka šobrīd nemainīgi tās ir gan simtgades loterija, gan sporta loterija, gan arī izloze sporto visi. Un kārtējo reizi mēs sakām milzīgi paldies visiem, kuri iemīļojuši iegādāties sporta loterijas, piedalās izlozē sporto visi, jo tieši pateicoties jums ir iespējams 5000 eiro finansējums kādai no Latvijas skolām katru nedēļu, kuras piedalās Latvijas Olimpiskās komitejas projektā Sporto visa klase. Un sporta loterijas papildu spēles izlozē šonedēļ 500 eiro laimē trīs laimētāji. Un ar 500 eiro lielu laimastu šajā nedēļā sveicam Viju Rumbu, Aļonu Garlausku un Vilni Raitumu. Un, draugi, joprojām jebkurš punkts Latvijas kartē, kuru jūs atzīmējat sporto visi biļetē, var kļūt veiksmīgs. Un ne tikai jums, bet arī vistuvāk esošajai skolai, kas piedalās projektā Sporto visa klase. Šoreiz Sporto visi lielās izlozes laimīgajā biļetē norādītās geogrāfiskās koordinātas atrodas Blīdenes pagastā Saldus novadā. Galvenajam laimestam tuvākā skola projekta Sporto visa klase dalībniece ir Druvas vidusskola, un šī skola saņem 5000 eiro atbalstu sporta dzīves uzlabošanai. Bet šobrīd laiks ir pienācis turpināt ar simtgades loterijas papildspēles izlozi, kuras ietvaros arī šajā raidījumā četri dalībnieki savā starpā sadalīs 15000 eiro. Ar pirmo kārtas numuru šajā izlozē piedalās Kristīne Valdusa no Rīgas. Kristīne, labrīt! Labrīt! Kā jūtaties pie mums? Patīkami satraukt. Vitālijs Staņislavskis no Lūdzes novada tālu ceļu pie mums mērojas. Kā jums labi iet? Normāli. Labi. Labi. Jūris Ivanovs no Jaunjelgavas ciemos pie mums. Jūri, labrīt. Labrīt. Kā jums patīk simtgades momentu loterija? Labi. Labi. Un kā ceturtais šai izlozē tika izlozēts Boris Groms no Limbažiem, viņu šodien studijā pārstāv Oksana Groma. Oksana, labrīt. Labrīt. Esat pie mums kādreiz jau bijis? Nē, pirmo reizi. Bet nu zināt, kas būs jādara? Apmēram. Esam gatavi sākt? Jā. Lai jums veicas, un Kristīna pirmā izvēle. Jā, es izvēlos sirdi. Un sākam ar laimētiem 750 eiro. Labi. Vitālī. Es izvēlos šahu. Lai notiek. Un šaks ir 1000 eiro vērts. Un labā ziņa ir tāda, ka šis ir tikai pirmās izvēles, pirmie laimēs. Tāpēc tam būs vēl. Juri. Grilu. Lai notiek. Varam vaļā grilu. Un tie ir 750 eiro. Oksana. Es izvēlēšos lietas sargu. Un lietussargs, pirmā izvēle, 1000 eiro. Es domāju, tāds ieskrējiens nākamajiem laimestiem. Turpinām, Kristīne. Otrais no kreisās stundēs. Un plus 750. Jūsu laimes jau ir pusotras tūkstotis. Vitāli. Tā, vardi. Vārde 750. Nu, pagaidām viss ļoti līdzīgi. Vitāli laimes 1750 eiro šobrīd. Jūri. Torte. Lai iet torte, varam vaļā 1000, arī jums 1750, un šobrīd Oksana, ko pieskaitīsiet 1000 eiro līgu. Līgo vainagu. Un vainags vēl 1000. Nu, šajā brīdī jūs esat izvirzījusies vadībā ar 2000 eiro, uz spēles vēl ir 8000, skatāmies, kā tie tiks sadalīti. Kristīne. Tā. Grūti izvēle? Ļoti. Bumbies, lai iet. Lai notiek un Opa! 6000 eiro! Un šajā rītā jūsu laimes ir 7500. Jūs teicāt, ka grūti izvēle. Kā izlēmāt pa labu bumbierim? Es nezinu. Garšo. Garšīgs un vērtīgs bumbieris šajā rītā. Turpinām. Vēl spēles ir 2000. Starp trīs dalībniekiem tie tiks sadalīti. Vitāli? Mājas čības. 750 un jūs šo izlozi noslēdzat ar laimētiem 2500 eiro. Vēl tiek sadalīti 1250 eiro starp diviem spēlētājiem. Juri?
Burāšanu. Un burāšanu plus 750, arī jums 2500. Un Oksana, tā tad varam vaļā krāsu palete. Un arī jūs šajā rītā laimējat 2500. Tos laimē Boris Groms no Limbažiem. Apsveicu. Kristiņ, kā jūs jūtat? Ļoti forši. Vīrs teica, izbaldi, nu tad izbaldīms. Es novēlēšu izbaudīt arī citiem mūsu skatītājiem un spēlētājiem šīs pozitīvās emocijas, šo super bingo momentu arī 100 gadus loterijas papildu spēles izlozē. Un tāda iespēja jums ir, ja uz šo izlozi kaut vai vienu savu nelēmējušo 100 gadus momentu loterijas biļeti, esat piereģistrējuši šeit papildu spēlē. Tūdaļ pat paziņošu pirmos divus dalībniekus, kuri šeit studijā viesosies 24. augustā. Un tātad lūk arī ir nākamās pirmās divas izlozes dalībnieces. Nu tas ir Liene Seņko un Ruta Putniņa. Bet šobrīd uzmanību, informācija visiem izlozētajiem spēlētājiem. Liels lūgums jums zvanīt pa tālruņa numuru 67227681 un izlozēm piereģistrēties laicīgi. Un atcerieties, ka piedaloties loterijās jūs varat nevien izklaidēties, bet arī atbalstīt labos mērķus. Tieši tā tas arī notiek, bet šobrīd uzmanību ekrānā mēs turpinām ar nākamo Lototrona izlozes kārtu. Trešā izlozes kārta ir klāt no 21. Līdz 30. Viens līderis 13 atminētu skaitļu. Labi. 74. Kārti uzsākam ar izlozēto skaitli 74 un atminētu vēl vienu skaitli, joprojām viens līderis. 20. Tātad šodien robežu bumbiņa ir 41. Uzkrājums 236 000 eiro. 61. Atgādinājums par dāvanu vai nu šajā gadījumā par vēl vienu laimestu klāt superbingo uzkrājumam, kas ir sapņu māja. Ja vien 28. 20 skaitļi tiek atminēta līdz noteiktās izlozes robežu bumbiņai, bet neaugstākai kā 42. 73. Un kvītī būs arī atzīme par dalību gan džokerī, gan džokerī 7. Kopā šī dalība maksā 3 eiro. 31. Pirmais centrs ir atminēts, laimest par pirmo centru saņem 6 spēlētāji. Nu, lieliski apsveicam katru no jums. 29. Skaitlis 29 izlozes kārtā vai turpinājumā. Nākamo vajadzētu tīri teorētiski sagaidīt kādu, kurš 65. Atminēs pirmo centru un saņems laimestu par pirmo centru, par pirmo rāmi, protams, jā, no pirmie centri jau bija. 7. Skaitlis 7, divi līderi 15 atminēti skaitļi un noslēdzošā bumbiņa šajā kārtā 51. Ar skaitli 51. Jā, nu zaļā komanda šobrīd izvirzīsies vadībā komandu bankā 1000 eiro, bet arī pēc pēdējās atlases spēles un auditorijas spēles vēl komandu bankas tiks papildinātas. Cik daudz katrā komandā tas būs atkarīgs no tiem spēlētājiem, kurus Krista tūlīt izlozēs? Tieši tā, un šo izlozi mēs veicam, lai noskaidrotu, kuri te 4 dalībnieki pievienosies bingo spēles atlasē. Nu, mīļā spēlētāji, kurš gribētu izmēģināt savu veiksmi un uzspēlēt bingo spēli? Izvēles jums nav. To nosaka izloze, bet dalībnieki ar kārtas numuru 5 ir laipni aicināti man pievienoties. Uz atlēs kā pirmais nāk lielā komandas spēlētājs Ants Bērziņš. Lūdzu! Ants pēc profesijas ir kurpnieks. Viņa hobi ir sports, superbingo spēlē bieži, bet skatās katru svētdienu. Un šajā rītā superbingo studijā ir otro reizi. Kā gāja pirmo reizi? Oi, tad bija 15 gadu apakaļ. O, diezgan sen. Jā. Bet ļoti labi, kad kalasat studijā. Nu, pagaišu svētdien paveicas. Labi, Ansi, jāveic ir izvēle, viens no 4 žetoniem, kur izvēlties. Un izvēlaties naudas laimestu 400 eiro, komandas bankā ieskaitot 200. Aicinām dzeltenās komandas spēlētāji. Un tas ir Nauris Kore no Ventspils. Nauris ir uzņēmējs, kuram patīk vasarā atpūsties uz un pie ūdens, kā arī ļoti patīk ceļot. Super bingo spēlē un skatās katru nedēļu. Pēc kā šodien atbrauc? Tad jau redzēsim. Spēlēt noteikti, ka gribas. Gribas, bet veiksme vēl jābūt. Veiksme jābūt. Tur pilnīga taisnība, Nauri, tev ir. Nu to, 300 eiro vai vieta pirmā, otrā pie bingo spēles. Ir komandas miedri arī atbalsta un ir noskaidrots bingo spēles. Pirmais dalībnieks. Nu, nākamajam dalībniekam noteikti arī būs grūta izvēle. Sagaidām sarkanās komandas dalībnieci Sandru Pērkoni no Gulbenes.
Sandra ir ārsta palīgs, kuras sapņis ir aizceļot uz Austrāliju. Viņai patīk sēņot un mīļot mazbērnus. Sandra šajā rītā Super Bingo studijā ir pirmo reizi. Apsveicu! Paldies! Nu, varbūt, ka solīti tuvāk savu mērķi piepildīšanai šobrīd esat. Es jau teicu, uzdevums ir gana grūti, kā vienkārši, bet tomēr, nu, kuru no tiem žetoniem, lai izvēlas, lai kļūtu par bingo spēles otro dalībnieci? Es nezinu, vai jūs zināt? Nē. Tad saucam klāt palīgā veiksmi un ar veiksmes palīdzību šajā rītā laimēti 300 eiro komandas bankā plus 100. Un mēs jau zinām, ka pa bingo spēles otru dalībnieku kļūs zaļās spēles spēlētājs. Sagaidām zaļās komandas dalībnieci Kristiānu Lapsiņu no Rīgas, kuru šorīt studijā pārstāv Mārtiņš Jaunzemes. Mārtiņš ir lidojumu koordinators, kurš par sevi saka tā. Bieriņa iedzīvotājs un Labradora saimnieks brīvajā laikā spēlē tenisu un floorbolu. Bet tā kā Mārtiņš šajā rītā studijā pārstāv savu māsu, tad par iegūto laimestu cer, ka māsa viņam izmaksās frizieri. Ļoti laba vēlme patiesībā. Kā sanāca tā, ka māsa netika? Un... Jā, māsa netika un viņa nolēma mani sūtīt un viņa pati dodās šodien ceļojumā. Labi, būs jāspēlē, jo pagaidām tev nekādas izvēles nav, ko kolēģi atstāja, tas ir ir. Un atstāja ļoti labu izvēli, kļūsti par bingo spēles otro dalībnieku. Lai veicas pie bingo spēles, Nauris jau tevi arī tur gaida un skatīsimies, pie kādiem laimestiem tiks abi dalībnieki. Bingo spēlē iespēja abiem spēlētājiem ir nemainīta. Tik pie 15 000 eiro, ja vien tiek atklāti katram divi bingo simboli aiz durtiņām. Skatīsimies, kā veiksies. Nav arī pavisam nesen jau biju šeit, vai ne? Divas nedēļas atpakaļ. Kā gāja? 1450 eiro otrā vietā. Otrā vieta, jā. Nu, tagad esi pirmais dalībnieks bingo spēlē, droši vien, ka latiņi jāceļ augšā, jā? Nu, centies. Skatīsimies. Mārtiņ, kā māsai paziņos par iegūto laimestu, kur mēs tūlī pat jau noskatīsim? Viņa jau gaida, un uzreiz viņai arī pateikšu, tā, kā viss būs. Jā. Nu, tad nevilksim garum, sāksim spēli. Aiziet, nu, nav noteikumu zinām, tad varam vaļā pirmās durtiņas. Sākam ar 850 eiro. Mārtiņ, lūdzu, jūsu gājiens. Un spēli uzsākt ar 700 eiro. No, un tagad otrais gājiens saliks visu pa plauktiņiem. Kāds būs laimas, kuram pirmā, kuram otrā vieta. Un plus 2000 laimas. Labāks nekā iepriekšējo reizi 2850 eiro. Mārtiņ, tā atbildība ir liela šeit stāvēt un pārstāvēt māsu. Nē, tad aiziet. Otrs gājiens. Un 700 eiro tiek pieskaitīti 950 eiro. Attiecīgi jūsu laimes šajā rītā 1650 eiro. Ja precīzāk, māsas Kristiāns. Ja. Spēle ir noslēgusies. Apsveicam jūs un jūsu māsu frizierim. Sanāk. Super. Varat doties atpakaļ pie zaļās komandas un paziņot, ka komandas bankā tiek pieskaitīti 300 eiro. Jā, nu, pirms divām nedēļām nebija jautājums un iespēja izvēlēties naudu vai fināls šodien ir. Un turklāt droši vien, ka jāpadomā 2006. Nē. Fināls. Fināls? Jā, naudu nopelnis. Oi, Nauris Kore dodas uz finālu un mums ir vēl viens finālis. Nauri, apsveicu, lai veicas finālā. Tiksimies pēc mirkļu, var doties jā, pie savas komandas. Komandas bankā plus 400. Tādi lūk notikumi pēc bingo spēles. Bingo spēle nu ir noslēgusies un mēs turpinām ar nākamo darbiņu. Armand, aicināšu tevi man pievienoties. Mēs veiksim izlozi un noskaidrosim, kuri vēl četri dalībnieki jau pēc vienas nedēļas pievienosies mums šeit Super Bingo studijā. Izlozi kā vienmēr veicam no komplektu trauka, kurā atrodas 14 dažādi komplektu veidi un kādiem tiem ir jābūt. Jūs kā vienmēr varat apskatīties mūsu mājaslapā www.latloto.lv sadaļā papildu spēles. Aiziet. Sākam izlozi. Un ar veiksmi. Sveicam Gunti Kalvānu. Tā izlozējam vēl vienu dalībnieku. Un jaunedēļ pie mums viesosies Vivita Andrupe no Gulbenes. Apsveicam arī Vivitu, kā arī sveicam. Lūk, šī ir viens, jā, komplekta īpašnieku, un tas ir Ģirds Vēvers no Praulienas. Un šī raidījuma izlozē vēl viens
komplekta īpašnieks tiek izlozēts, kurš pie mums viesosies jauna dēļ. Un tā ir Daina Bokta no Ērgļiem. Apsveicam visus izlozētos dalībniekus, Erman, bet kas plānā tālāk? Tālāk mēs atkal aicinām visus dalībniekus uz šo izlozi ņemt rokā savas super bingo kvītis, jo turpinājumā nākamā izlozes kārta. Visa uzmanība 41. Bumbiņai, kas ir šīs izlozes robežu bumbiņa. 24. Šobrīd ir atminēti 15 skaitļi. 8 dalībniekiem ir 15 skaitļi atminēti kvītī. Skatāmies, kāda ir nākamā bumbiņa. 71. Skaitlis 71 un 16. Skaitlis ir atminēts 9 bumbiņas līdz ar robežu bumbiņai. 75. 75. Joprojām 16 atminēti skaitļi. 3 dal... O, ir! 48. 17. Atminētais skaitlis vienam dalībniekam ir izkritis ļoti labi. Dodamies tālāk izlozē nākamā bumbiņa. 21. 6 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. 41. Šodien ir izlozē robežu bumbiņa. Viens līderis 17 atminēti skaitļi. 46. Skaitlis 46. Gaidam nākamo 37. Pēc kārtas izlozēto bumbiņu ar skaitli. 55. Atminēts vēl viens skaitlis pēc kārtas jau 18. Vienam līderim lieliski. 4 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. Un 45. Skaitli 45 arī pirmais rāmis ir atminēts. Un atminēts arī 19. Skaitlis. Draugi, gaidām 40. Bumbiņu. 63. Vēl sagaidīsim līdz 40. Tagad 39. Bija skaitli 63. Tagad nāk 40. Visa uzmanība. 72. Un visa uzmanība uz robežu bumbiņu. 41. Bumbiņa. 32. Jā, pie skaitļa 32. Vienam līderim 19 atminēti skaitļi, vienam līderim 18 atminēti skaitļi. 12. Un šobrīd noskaidrosim, kuram pirmajam izdosies atminēt 20. Bingo skaitli un saņemt laimestu par bingo. 68. Joprojām vienam līderim 19 atminēti skaitļi, gaidam 44. Izlozēto bumbiņu. 47. Tā jau līderu pulks palielinās līdz 4 ar 19 atminētiem skaitļiem. 52. Un pie skaitļa 52 neliela pauzīte lototronā, jo pēc izlozes noteikumiem līdz 45. Bumbiņai vienmēr tiek izlozēti un izmaksāti laimesti par centru un par rāmpi. Laimesti par centru šajā izlozē tiek 485 spēlētāji pie laimesti par rāmi, 35 dalībnieki. Skatīsimies. Un 34. Un redzam, ka pie skaidļa 34 ir atminēts arī bingo, un laimestu par bingo šajā izlozē saņem viens spēlētājs. Apsveicam! Atgriežamies Super Bingo studijā un turpinām ar mūsu papildu spēli Super Bingo 4 limuzīni. Šīs papildu spēles ietvaros norisināsies vēl divas fināla izlozes, un katrā no tām viens veiksminieks laimēs automašīnu Audi A4, bet pārējie 6 naudas laimestus 1500 eiro. Tātad, draugi, šīs papildu spēles ietvaros tiks laimētas vēl divas automašīnas Audi A4. Trešajā fināla izlozē, kura ir izcināsies 21. septembrī, arī noslēdzošajā fināla izlozē, kas notiks 9. novembrī. Bet nu gan mēs esam gatavi paziņot iknedēļas izlozes rezultātus. Lūdzu uzmanību ekrānam! Šai papildu spēlē šonadēļ ir reģistrētas 3908 kvītis. Pie 1000 eiro liela naudas laimesta tiek Kaspars Vitenbergs un Zaiga Bogdānova. Bet vietu trešajā fināla izlozē iegūst Aiga Ozolniece. Mājaslapā www.latloto.lv jūs kā vienmēr varat iepazīties ar pilniem papildspēļu noteikumiem, kā arī reģistrēt savu dalību. Bet nu gan mēs turpinām, ir laiks fināla atlasei. Šobrīd laiks ir nākamajam Super Bingo momentam mūsu studijā, vai precīzāk sakot fināla momentam, kur tūdaļ pat piedzīvos divi spēlētāji, kuru auditorijas kārtas numuri šīs dienas raidījumā līdz šim netika izlozēti. Un tātad par trešo šīs izlozes finālistu kļūst sarkanās komandas dalībnieks ar kārtas numuru 3. Un tas ir Artis Auziņš no Raunas. Artim ļoti patīk makšķerēt, un viņš cenšas to darīt kopā ar ģimeni. Mīļākā vieta Latvijā, protams, ir dzimtā vieta Rauna. Ģimenes tradīcija ir vismaz vienu reizi gadā kaut kur aizceļot, pabaudīt sauli un skaistus skatus. Artis studijā ir pirmo reizi. Skatos, ka
īkšķis tur, vēl neizlozētie dalībnieki. Ir vērts pacensties un piesaukt to veiksmi. Todēļ noskaidrosim 4. Finālistu. Un finālistu rindai šajā rītā aicinām pievienoties arī zaļās komandas dalībnieku. Dalībnieci ar kārtas numuru 2. Un tā ir Jolanta Nelius no Rīgas, kura arī studijā ir pirmo reizi. Svētdienās izveidojusies tradīcija ieciemos pie mammas, lai kopīgi skatītos un spēlētu Super Bingo. Jūs jau zināt, ka pēc mūsu TV show Super Bingo izlozes noteikumiem neizlozētie spēlētāji sadalīs komandas banku. Cik katrs šajā rītā ir laimējis, par to vārds Kristai. Jā, Arman, tieši tā. Mēs esam gatavi paziņot, kā tad tiek sadalītas komandu bankās uzkrātās naudas summas. Lielā komanda jums uzkrāti 900 eiro, kas tiek sadalīta uz 3, attiecīgi katram no jums 300 eiro. Dodamies tālāk pie dzeltenās komandas dāmas. Jūsu bankā ir uzkrāti 800 eiro, kas arī tiek dalīta 3 vienādās daļās, katrai 267 eiro. Sarkanā komanda arī jūsu bankā 800 eiro. Tā tiek dalīta divās vienādās daļās, katram 400 eiro. Un zaļā komanda jums tā vērtīgākā komandu banka šajā rītā 1300 eiro. Tiek sadalīta divās vienādās daļās, katram no jums 650 eiro. Lūk tā, komandu bankas ir sadalītas, bet gan mēs, gan finālisti esam gatavi fināla izlozei. Mīļie skatītāji, tas mirklis ir klāt. Nu, ko skatīsimies, kurš no mūsu četriem finālistiem tiks līdz iespējai šajā rītā iegriezt tik ļoti kāroto lielo laimes ratu, bet tāda iespēja būs tikai viena. Mēs jau jūs visus vēlreiz sveicu ar nonākšanu finālā, jo īpaši Ārti un Jolantu ar veiksmīgu izlozi pašās beigās. Bet, Madara, tagad tu sāc lielo finālu izlozi. Es izdomāju, kur no četriem ņem ciet. Un... Šajā rītā laimēti 500 eiro. Paldies tev par spēli. Pārējie dalībnieki var mazliet vieglāk uzelpot. Nauris paņem savu ceļu zīmu uz otro kārtu. Artis, Jolanta. Pilnīgi. Jolantai jau mēs nospriedām šajā te izlozē un vispār ceturtajiem zaļās komandas dalībniekiem vienmēr ir pēdējās izvēles. Tikai izvēles nav. Kungi izdarīs visu jūsu vietā. Nauri! Vēl viens pakāpiens augstāk. Nu, Ārti, visa uzmanība šobrīd uz jums. Divi kungi fināli noslēdzošajā kārtā. Un Jolanta, jūs sveicam šajā rītā ar laimētiem 1000 eiro. Apsveicam! Paldies jums par līdzjūšanu. Tagad laikam tā grūtākā izvēle. Nogriežam rapu. Atkarīgs no tavas izvēles. Sacīts, darīts! Ārti, līdz ar to apsveicu. Laimes 2500. Paldies jums par spēli. Priecīgs? Super. Nu super, vai ne? Super, jā, varat doties to vien. Oi, labi, Nauri, es neprasīšu, kā lēmi par labu lieliem finālam atsakoties no iegūtā naudas laimes bingo spēlē, bet acīm redzot mērķis bija, un mērķis ir piepildīts. Tātad teici, griežam lielo laimes ratu. Ejam griezt lielo laimes ratu. Super! Nauris laimīgo biļeti iegādājies Ventspilī Rūpniecības ielā 4 Circle K Latvija. Tur arī šoreiz ceļos skrīveru saldumi. Tas nu ir noticis, un Nauris Kvar no Ventspils ir ticis līdz iespējai iegriezt lielo laimes ratu. Jā, veiksmei ir jātic, un es esmu pārliecināts, ka Nauris veiksmei arī tic. Tātad iespējas 3000 vai autorats vai pārsteiguma sektors, un tad jau izvēle no 3 pārsteiguma lādītēm, kurās ir automašīna Volkswagen Taigo, 3000 eiro naudas laimes un dāvanu karte no ceļojuma bodas 3000 eiro vērtībā sapņu ceļojuma īstenošanai. Tādi lūk noteikumi, Nauris, vairāk. Negaidīšu un nelikšu arī tev gaidīt. Tiklīdz esi gatavs, mainieki, kārtīgi turam īšus, sitam plaukstas, studija atbalsta, un Nauris ir iegriezis lielo laimesātu. Un tagad laikam tā, tas stress sākas tā, ka pa īstam Nauris nemaz neskatīsies uz lielo laimes ratu. Noteikti, ka to visu nolasīsim pēc jūsu emocijām šeit Super Bingo studijā, uz kura no sektoriem laimes rats apstāsies brīdī, kad dzeltenā bultiņa norādīs uz Naura laimestu šajā Super Bingo svētdienas rītā. Šis tiešām ir viens no tiem Super Bingo momentiem, kuru gribētu no sirds novēlēt tik vienam uz skatītājiem, jo īpaši spēlētājiem nokļūt studijā un nokļūt līdz iespējai iegriezt lielo
laimes ratu. Apstājās uz Laimesta, un kas ir lielāks par Laimestu, no kura atteicās Nauris bingo spēlē? Šajā rītā ir laimēti 3000 eiro super bingo svētdienas rītā. Nu ko, Nauri, ar to es tevi arī apsveicu un nērus pakutinājumu šodien visiem skatītājiem, spēlētājiem, noteikti arī pats sev. Bet ņemot vērā, ka tu zini ceļu super bingo studiju, to veiksmi droši vien tāpat vaļā nelaidīsi. Gan jau atkārtos. Gan jau tā arī būs. Nu, jūs jau zināt, ka katru sestdienu, kad mēs šeit filmējam super bingo un svētdienas rītos kanālā TV3, mēs, lai vai kas, lai vai kā, esam pie jums ciemos. To mēs darīsim arī pēc nedēļas, bet šobrīd mēs noskaidrosim jau dalībniekus, kuri būs pie mums studijā. Tiesa, gan jums ir jāsakrīt TV izlozes cipariem uz jūsu Super Bingo kvītīm. Tūdaļ pat tos Kristi izlozēs un nosauks. Jā, mīļie Super Bingo dalībnieki, šobrīd atkal ir laiks pievērst uzmanību savām kvītīm, jeb precīzāk TV izlozes cipariem, jo noskaidrosim tās veiksmīgās kombinācijas. Pirmā no tām – 8, 2, 3, 6. Turpinām izlozi, noskaidrosim vēl vienu veiksmīgo ciparu kombināciju, un tā savukārt ir 6, 5, 0, 8. Joprojām mums ir nepietiekams pretendentu skaits, tādēļ turpinām izlozi, un nākamā ciparu kombinācija ir 4, 7, 3, 6. Un mēs turpinām, izlozējam nākamo ciparu kombināciju. 3, 6, 7, 6. Ja jūsu kvītī ir sakritus kādu no ekrānā redzamajām ciparu kombinācijām, tad aicinām jūs nekavējoties zvanīt pa tālruni 67224906 un reģistrēties. Un, dargie draugi, joprojām atceramies. Ja nu gadījumā jums ir sakrituši TV izlozes cipari jūsu super bingo kvītī, bet nu nekādīgi neizdodas sazvanīt Latvijas Loto, lai piereģistrētos uz nākamās nedēļas auditorijas spēlēm, nebēdājam, jo pēc izlozes noteikumiem, protams, katrs no jums ir laimējis 100 eiro. Bet pie kādiem laimestiem ir tikuši visi mūsu šīs dienas auditorijas spēļu dalībnieki, kā vienmēr, mēs īki smalki, precīzi, detalizēti varam apskatīties grafikā savos ekrānos, bet, protams, ka lieli sveicieni šodien veiksmīgākajai 100 loterijas papildu spēles izlozes dalībniecei Kristīnei Valdavsai, kura laimēja 7500 eiro, bet šorīt līdz iespējai iegriest lielo laimes ratu tika Nauris Kore no Ventspils un tika laimēti 3000 eiro. Sveicieni! Kā arī šobrīd grafikā jūs redzat informāciju par visu šodienas laimestu kopsumu. Un tomēr, ja jums šķiet, ka kāda vērtīga informācija būsiet palaiduši garām, tad ar visiem mūsu jaunumiem, spēļu noteikumiem jūs kā vienmēr varat iepazīties mūsu mājaslapā www.latloto.lv. Un, dārgie draugi, protams, ka vienmēr arī mūsu mājaslapā jūs gūsiet apstiprinājumu tam, ka, ja piedalīsieties skaita loterijas super bingo izlozē nākamajā nedēļā, tad jūs pretendēsiet uz laimestu, kas jau būs sasniedzis 238 000 eiro, un jaunedēļ tie tiks izspēlēta līdz 42. robežbumbiņai. Bet savukārt, ja savā skrītīs būsiet veikuši atzīmi par dalību papildu spēlē Jokers un Jokers 7, un jums izdosies laimēt super bingo uzkrājumu līdz noteiktai robežbumbiņai, tad papildu šim vērtīgajam uzkrājumam jūs laimēsiet arī sapņu māju, kuru uz jums piedarošas zemes uzbūvēs uzņēmums Somu māja. Līdz ar to, kā vienmēr sākām, milzīgi paldies katram un ikvienam no jums, kur šo svētdienas rītu pavadīja kopā ar mums, skatoties raidījumu Super Bingo kanālā TV3. Mēs turpināsim baudīt vēl vasaru, vēl divas nedēļas. Un, dārgie draugi, jā, tad jau arī sāksies jaunais mācību gads, kas būs tāds kā signāls daudziem, ka beidzot vasara ir galā. Bet šķiet, ka tas, kas nekad nevar beigties, tie ir Super Bingo momenti, jeb mirkļi, kad laimējas piedzīvot, ko patīkam. Un uz to mēs ceram, un to noteikti piedzīvosim šeit Super Bingo studijā arī tieši pēc vienas nedēļas. Tiekamies! Atā. Atā.